Tad Avengers atriebēja pašrealizācijas metode atklāta un demonstrēta. Man ļoti patīk Avengers, es redzēju tas super daudz reizes. Man patīk Iron Man, es nezinu, kas jums patīk, ierakstīt čatā, kurš no karakteriem jūs vislabāk patīk, no tiem lomām un variāņiem. Man patīk, šis ir te, Iron Man. Tā, ejam uz priekšu. Tā, tātad. Avengers metodē ir svarīgi tas, ka šie cilvēki sev tur šo beliefu, ka viņi var. Viņiem ir šī ticība, ka viņi var jebko. Tāpēc viņi ir Avengeri. Un Avengeri, ja jūs ievērot filmas, tā ka viņiem viss sanāk, tā ka viss notiek, viņi ir vide optimālā. Viņiem ir, ja esat filmas redzējuši, tad viņiem ir tā vide, kur viņi kopā satiekās, kur ir tās tehnoloģijas, kur ir viss moderni. Tas ir tieši Tonija Starka, tā kā birojos tajās ēkās, tās, tā vide, kā viņi izturās, kā viņi kustās, kā viņi iet, kā viņi ir apģērbušies. Jūs ievērot tā vide. Un tā vide ir tas, kas ir šī pašrealizācijas metode. Un tagad, ko es jums gribu izdarīt un pateiktu, lai jūs izdarāt? Jums tagad apstājieties, elpojiet un uztaisam auditu jūsu videi. Kas ir jūsu vide? Lokācija, kur jūs esat, mājas, kur jūs esat, darba vide. Un jūs uz to darba vidi paskatāties. Kāda viņa izskatās? Kāds izskatās jūs mājas? Viņas ir kārtīgas, netīrīgas, sakārtotas, nav sakārtotas. Kāda ir jūsu virtu? Jums ir daudz netīri trauki. Kāda ir jūsu vānsistava? Jums ir tehnoloģijas. Cik daudz jums ir tehnoloģijas? Jums ir 100 dažādas aplikācijas, kuras ir nevajadzīgas. Jums telefons ir pārpildīts ar bateriju. Pārpildīt nav bateriju, viņš pat lādējās ārās. Kāda ir jūsu vide? Kādas ir mēbeles jums apkārt? Kādi ir cilvēki jums apkārt? Es gribu vienkārši, lai jūs domājat par to, kāds ir jūsu dators. Ja jums uz desktopa ir vairāk kā 30 dažādi faili, dažādas bildes, oh my god. Tieciet, iedomājieties to vienkārši, auditējam tagad mēs, auditējam. Kas jums ir uz darba vides, kāda jums ir mājas, kāds jums ir maks, cik makā ir dažādi varbūt čeki, kas nav vajadzīgi. Uztaisiet tādu mentālu auditu visam. Visam, mājām, darbam, mašīnas videi, nezinu, visam, visam. Tīrībai, drēbēm, visam. Tā ir atkal, otrais solis. Atceramies mūsu mērķus, atcerieties savus mērķus, atcerieties savus mērķus, Anna, Aleksandra, atcerieties savus mērķus. Un tagad paskaties vēl tālāk. Tā definē savus, definē rezultatīvas rīcības. Nestīju, kāda tev vajadzētu rīkoties ar un kādām vajadzētu būt rīcībām, kuras tev pietuvinās šim mērķim. Varbūt es varēju otrādi samanīt vietām, jo šo ar šo, es pat turpināšu šo. Restīvi, ko es gribēju darīt? Jums ir vide, jūs uztaisiet auditu visam. Un tagad jums ir mērķis, jums ir tas, ot, kur jūs virzaties. Un jums jāsaprot, ka jums ir iznīcināt vajag apkārtējās vides faktori, kas negatīvi ietekmē tavu mērķi. Mums tajā vidē ir iespējams tev kaut kādi faktori, kas negatīvi ietekmē to, vai tie ir cilvēki, vai tā ir varbūt kaut kāda netīra darba vieta, nekārtīga darba vieta, virtuve nekārtīga, vānsistam nekārtīga, kaut kas ir salūs, ko tev vajag sataisi, bet tu nesataisi. Tagad tev vajag visa šīs negatīvi ietekmējošās lietas, jo tevi tā vide nereāli ietekmē. Viņi ļoti ietekmē to, kāds tu jūties, kāds tu esi, ko tu izturies. Tas ietekmē to, tā vide to ietekmē. Tu gribi iznīcināt visas šīs negatīvi ietekmējošās lietas. Ja tā ir nekārtīga darba vieta, zini ko? Šodien tu viņu sakārtos. Ja tas ir tavs telefons, kurš ir piebāsts ar aplikācijām, šodien tu izdzēsīs visu liekās. Ja tev ir nekārtīgs, nezinu, tur mājās, tur guļam istabi, šodien tu sakārtos. Ja tev ir drēbes, kuras ir vecas, vajag izmest ārā, šodien tu viņus izmetīs ārā. Tu gribi sakārtot šo vidi. Un tad tu gribi definēt aktivitātes, rīcības, ikdienišķas, ikmēnešķiskas, ikmēniskas, kas tevi pietuvinās tavam mērķim. Kā piemēram tajās svētdienās, ja jūs atceraties, es jums teicu, svētdienās no rītiem vai vakariem, jums vajag atskatīties uz nedēļu un pierakstīt savus sasniegumus tās nedēļas, lai jums tas saraksts papildinās. Šodien jūs laikā 10 līdz vakaram 50 un pēc tam jums vajag turpināt to sarakstu, lai tas saraksts aug. Kā es jums rādīju savu sarakstu, kurš šobrīd ir virs 300. Raivim, kurš sāk, viņam ir virs 500, man jau liekas. Viņš man esam stāstīja. Un tā kā viņš šeit 500 vai 400, es neatceros. Bet viņš aug. Jums tas ir jādara. Un ko jūs gribat darīt? Jūsu vidē iespējams ir lietas, kas ir pozitīvas.
Jums varbūt ir 10 draugi, no kuriem 2 ir super pozitīvi, motivējoši. Viņi jums motivē, viņi jums liek sapņot vairāk, viņi jums iedrošina darīt vairāk. Un jūs gribat pastiprināt tos pozitīvos aspektus. Jūs gribat tos cilvēkus padarīt tuvākus sev. Vairāk ar viņiem tikties, vairāk uzņemt viņu enerģiju, vairāk, lai vairojās arī tev viss. Tu gribi vairāk ar tiem cilvēkiem. Vai arī lietas, kas tev ir foršas, kuras tu novērtēji, kuras tev pavairo emocijas, pavairo rezultātus. Tu viņus gribi vairāk savā dzīvē. Piemēram, man ir koks mājās. Tā kā, ja jūs esat office mums ir visādi koki, vai ne? Bet man mājās arī ir koks, ko es ļoti rūpīgi aplaisu. Es viņam katru rītu pieeju pie viņas, apstos, kā viņam iet. Es pārliecinos, ka viņš aug nevis tur novīst. Man ir koks, un tas man ir, tā kā, es nezinu, pozitīvi ietekmē. Jums ir jāpadomā, kas ir tās lietas, kas jūs uzlādē, kas jums pastiprina tajā, kas ir uz to mērķi virzīts, ko jūs gribat no savas dzīves panākt, vai ko jūs gribat sasniegt, vai ne? Visi tajā ierakstīt, ko jums vajadzētu savā ikdienā nomainīt, izmainīt, izdzēst, vai arī tajā otrajā spektrā, ko jums vajadzētu savā vidē ielikt klāt, lai jūsu vide būtu kā Avengeriem, lai jums ir tā vide, kur to var sasniegt, lai jums ir pašrealizācijas vide, kurā jūs varat to sasniegt. Ko jums vajag izņemt ārā, kādus cilvēkus, kādas lietas, un ko jums vajag pielikt klāt, varbūt, ko jūs gribat ieviest, varbūt mākslu savā dzīves vietā, varbūt ofisā mākslu, varbūt lietas, ka jums ir mērķis, ko jūs atceraties, ko jūs gribat izdarīt, ko jums gribat izņemt, varbūt kādu cilvēku izdzēst. Ierakstiet čatā, kas tas ir. Ierakstiet čatā, kas tas ir. Ierakstiet čatā, kas tas ir. Rakstiet, ko vajag. Nevienam neko nevajag izņemt, ielikt klāt. Mēs esam 104 cilvēki. Brāns, ierakstiet. Dienas režīmu sakārtot, desktop sakārtot, izveidot super cozy darba stūrīt mājās, gaismas augi, sakārtot visas mans super, īsti, vot, jums pie šitā ir jādomā. Un ko vajag darīt, kā mēs iepriekš arī runājām? Jums vajag kaut ko sākt darīt jau šodien kaut ko izdarīt, kādu vienu faktoru, kādu vienu lietu nomainīt, vienu lietu pielikt klāt, vienu lietu vienkārši aiziet tagad mājās, paņem to, nezinu, kaut kādu tur lietu, kas tev vienkārši krīt uz nerviem, viņu salabot, izņemt, vai izdzēst, vai izmest un atrisināt. Šodien, nevis rītā, nevis parīt, bet šodien, ok? Būs to super. Atteikties, zini kā teika, izmet ārā to TV, izdzēst visus subscriptions, izdzēst visas aplikācijas, lai tev viņas nav, lai tev nav ko darīt tajā televizorā. Kastis izmest, izmet šodien. Vot, super. Un liels prieks, ka jūs iesaisties. Super. Tā, ejam uz priekšu. Atkārtojam princips vanas istabā, lai sasniegtu pat vistrakākos mērķus. Tātad, jūs tajā salikāt šos te gada mērķus. Praktiska lieta, ko es esmu ieviesis, kas man liekas super forši, es domāju, jums arī vajag izdarīt. Es esmu ielicis savus mērķus, jūs varat šeit redzēt varbūt nedaudz. Es negribēju, lai jūs redzētu precīzi man šī gada mērķus. Zin kā, tas ir tie mani šī gada mērķi, es vēl negribu viņus stāstīt par viņiem tik publiski. Restī, man ir šī gada Nick Jansons 2022 goals. Jums vajag aiziet uz Copy Pro, izprintēt uz biezāka papīra, kas ir varbūt 150 līdz 200 grammi smags, tur ir tāda variants, un ieliminēt A4 vai arī A5 rāmītī, kas varbūt smukāks, bet šī tāds ir Copy Pro tāds bija. Rīgā ir tāds vienkārši veikals Copy Pro. Jums nav Copy Pro aiziet uz kādu citu kancelējas vietu, kur var nopirkt rāmīti un izprintēt lapu un ieliekat lapu. Un tajā lapā tas ir tas, ko mēs šobrīd darījām. Un šis ir mans slepenais ierocis, ko es daru. Un šis ir forša lieta. Kāpēc tā ir forša lieta? Katru rītu es turēju, katru vakaru es turēju. Un es katru rītu un katru vakaru vismaz dienā divreiz izeju cauri visam. Un es vēl pārlasu to visu. Katru rītu, katru vakaru. Tur ir saistībā ar manu fitnesu mērķi, tur ir saistībā ar uzņēmu, tur ir saistībā ar manu personīgu mērķi, un tur ir standarti mani, pie kuriem es pieturos. Un šis ir mans slepenais metode, kā es to daru. Man liekas super forši. Es nekurš to nebiju dzirdējis, nekuriem redzējis, jo pats to izdarīju, pats ievies, un man liekas super forši. Eko Patriks skarās, kas tas ir. Patriks nav redzējis, Patriks mans kolēģis. Nebija redzējis, jā. Tas ir super stilīga lieta. Tā kā visus arī izdarīt šitās, šis ir super, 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 super forši.